Izvērtējot 8 aknu transplantācijas pacientu nāves gadījumus Stradiņas slimnīcā, veselības inspekcija secinājusi, ka ķirurgs kļūdas nav pieļāvis, bet operējamo cilvēku veselības stāvoklis un sadarība ar pārstādāmo orgānu nav rūpīgi izvērtēta. Operācijas laikā vai īsi pēc tās miruši 8 cilvēki, kuri bija izraudzīti aknu transplantācijai. Veselības inspekcijas pirmais secinājums – ārstu kļūdas nav. Otrs secinājums – izvēloties pacientus transplantācijai nav ievērotas indikācijas jeb pazīmes, pie kurām operēt aizliegts. Trešais un iespējams galvenais secinājums – orgānu sadarība ar saņēmēju ir jāvērtē daudz plašāk. Par šiem 8 gadījumiem viņus izanalizējot, mēs nevaram teikt un apgalvot, kad ir bijusi cilvēciskā medicīniskā kļūda. Līdz ar to tas ir apstākļu kopums. Ir piedalījušies ķirurgi no tām klīnikām, kur jau ir, kur ir praktizējuši šo, tātad viņi ir speciālisti savā jomā, un arī šie rezultāti ir bijuši neveiksmīgi. Stradiņos operācijas vēlas atsākt jau šogad, taču līdzekļu trūks gan plašai diennakts ārstu komandai, gan arī laboratorijas izmeklējumu klāstu paplašināšanai. 30 mediķi ir apmācīti Barcelonā. Tagad te gaida līgumu ar NVD, lai mediķi sāktu praktizēt arī operācijas zālē Zviedrijā. Arī par to šovakar plašāka reportāža 8.